Bet tagad pastāstīsim par, nu, par kaut ko interesantu, kas saistīts ar četrkājieniem, miluļiem. Anastasija Jahova pirms pāris gadiem sāka rakstīt blogu par kaķiem. Tagad viņai sociālajā vietnē Facebook seko vairāki tūkstoši cilvēku, un viņa ir nodibinājusi biedrību Cat Care Community. Tas mērķis ir veicināt ielas kaķu labturību. Vairāk par kaķu glābēju Anastasiju Jahonovu un to, kā mēs ik viens varam sniegt palīdzību roku pamestiem dzīvniekiem, redzēsiet Ulda Birziņa sagatavotajā sižetā. Rīta panorāma viesojas pie Anastasijas Jahovas, kuras dzīvoklī šobrīd mitinās četri kaķi. Katram ir savs stāsts, kā tas šeit ir nonācis. Šo kaķīti mums sauc Mikijs. Viņš ir otrs kaķis, kurš parādījās pie mums. Viņu atrāda vasarnīca, kur Kēkavas pusē, ja nemaldos. Mēs paņēmām viņu no ielas decembrī. Kad Anastasija mājās bija adaptējis divus kaķus, viņa saprata, ka var palīdzēt vēl vairāk un sāka aicināt citus uzņemt savās mājās ielas kaķus, sevišķi tos, kuriem ir kādas veselības problēmas. Rezultātā tika nodibināta biedrība Cat Care Community. Aptuveni 3 gadus atpakaļ es izveidoju Facebook blogu. Kad es izveidoju blogu, nebija domas par to, kā tas būs biedrībā, tas būs kaut kas tāds liels. Bet pēc pusgada parādījās projekti, un kad es jau nodibināju to biedrību, un mēs uzsakam projektu ielas kaķu mājiņas. Uzbūvēts jau aptuveni 100 koku mājiņas, kas izvietotas pie dažādiem daudzdzīvokļu namiem. Šobrīd biedrība apvienojušies jau 7 cilvēki, kas cenšas palīdzēt nelaimē nonākušiem kaķiem. Visi strādā bez atlīdzības un šobrīd galvenokārt koncentrējas uz bezsaimnieku kaķu ārstēšanu. Anastasija arī stāsta, cik kaķiem 3 gadu laikā jau ir izdevies palīdzēt. Kopā ar visu manu komandu tas būs baigais liels cipars istinība, nu kādi 400-500 kaci, tas ir 100%. Vēl viens virziens, kurā biedrība aktīvi strādā, ir pagaidu mājvietu meklēšana kaķiem. Tas nozīmē, kaķis pirms nokļūšanas pie jaunā saimnieka dzīvo nevis patversmē, bet mājās pie kāda no brīvprātīgajiem. Tas ir īstenībā ļoti labs variants tiem, kuri, piemēram, domā par to, ka viņi grib dzīvnieku, piemēram, kaķi, bet vēl nav līdz galam gatavi. Tad viņi var paskatīties, kā tas aizies, parūpēties, vai viņam patīks vai nē. Un tad kaķis aizbrauks pēc tam uz iztomāju, un viņi domās, vai viņi grib vai nē. Dažreiz sanāk tā, ka, piemēram, kaķis iepatīkas jau pagaidu mājas, viņš tur padzīvoja kādu nedēļu divas, un cilvēki saka, ka mēs to atstāsim sev. Ja arī jūs vēlties palīdzēt kaķiem, sazinieties ar biedrību sociālajos tīklos vai zvanot. Anastasija stāsta, palīdzības sniegšana nevienmēr nozīmē liels finansiāls ieguldījums. Bieži vien pietiek izlīdzēties ar transportu, citreiz ar pagaidu mājvietas nodrošināšanu uz pāris nedēļām kādam īpašam kaķim. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.